Vizītes galvenais mērķis ir turpināt sniegt atbalstu Ukrainai, meklēt arī sadarbības paplašināšanas veidus, lai Ukraina šajā karā uzvarētu. Kas visvairāk nepieciešamais Ukrainai šobrīd būtu no Latvijas puses? Ukrainai nepieciešams gan politisks diplomātiskais atbalsts, jo Ukraina virzās uz NATO un Eiropas Savienību. Mums jādara viss, lai pēc iespējas ātrāk Ukraina nokļūtu šajās organizācijās, kļūt par pilnvērtīgām, pilntiesīgām dalībniecēm. Ļoti svarīgi, protams, ir arī Ukraiņu karavīra apmācība, un joprojām, protams, kad Ukraina spēkam ir nepieciešams arī viss, kas attiecās uz bruņojumu un ekipējumu. Un to Latvija arī ir devusi un turpinās sniegt. Jā, Latvija ir piegādājusi arī militāro palīdzību Ukrainai, tie ir bijuši Stingeri, tās ir bijušas militārie helikopteri, arī vairākas pašgājēji haubicas. Vai ir plānot vēl kāda militārā palīdzība Ukrainai no Latvijas? Tieši tā, Latvija turpina sniegt atbalstu, gan to, ko es pieminēju, lielkalibra munīcija, lādiņi, gan minmetēji, gan arī pretgaisa aizsardzības sistēmas elementi, tā ka faktiski Latvija turpina šeit sniegt dažādu veidu arī palīdzību gan ekipējumā, gan bruņojumā. Ukrainas prezidents Vladimir Zelenskis šonedēļ ir ieradās vizītē ASV, Baltajā namā, lai tiktos arī ar ASV prezidentu Joe Bidenu. Galvenais mērķis – pārliecināt amerikāņus, amerikāņu kongresu, ka palīdzība ir jāturpina, nepieciešama nākamā palīdzības pakete, kas ir iestrēgusi kongresā. Ko jūs domājat par visu šo situāciju? ASV ir bijis absolūti neaizvietojams palīgs atbalstītājs Ukrainai. Ramštains formāts ir ASV vadīts un virzīts uz priekšu, tā kā skaidrs, kā nepārvērtēsim par zem tieši otrādi. Tas bijis milzīgs atbalsts Ukraiņiem no ASV puses. Es pilnīgi pārliecināts, ka tas turpināsies, neskatoties dažkārt uz kādām iešpolitiskajām, teiksim tā, diskusijām vai kādiem samazglojumiem. Tas ir jebkurā sabiedrībā, jebkurā valstī šādi samazglojumi var būt, bet vēlreiz tas atbalsts, kas ir bijis milzīgs, un man ir pilnīgi pārliecība, ka šis atbalsts arī turpināsies. Esot ASV, šonedēļ Zelenskis teica, ka brīdināja, ka Krievijai Ukraina, ka Krievija neapmierināsies tikai ar daļu Ukrainas vai pat ar visu Ukrainu, ka tas Krievijai ir tikai kā pakāpiens, lai turpinātu karu tālāk, ar to droši vien dodot mājienu uz NATO valstīm. Cik nopietni jūs uztverat šādus brīdinājumus? Krievija parādīs to, ka tā ir agresora valsts. Krievija ir iebrukusi brīvā, demokrātiskā, neatkarīgā valstī, cenšās to okupēt. Skaidrs, ka nebūsim šeit naivi par to, kāda ir Krievijas imperialisma mērķi. Latvija un Baltijas valsts, faktiski, kur uz fronts līnijas, mēs esam saskārušies ar hibrīdu uzbrukumiem, gan kibertelpā, gan uz robežu nelegālā migrācija, gan arī zinām incidenti, ko mēs esam redzējuši jūrā, tā kā skaidrs, ka Latvija faktiski ir hibrīda, kar apstākļos jau šobrīd. Bet vienlaiks Latvija dara visu, lai mēs būtu aizstāvēti, lai mēs būtu droši gan kopā ar sabiedrotiem, gan arī veicam savus mājas darbus. Tā kā es teiktu, tā mēs esam gatavi jebkādiem scenārijiem. Latvijas aizsardzības ministrs Andris Sprūts, Kijevā. Paldies jums! Paldies jums!